Viedtelefona satura straumēšana TV ekrānā. Kāstu funkcija ļauj straumēt viedierīču saturu TV ekrānā. Lai izmantotu šo iespēju, vispirms pieslēdziet viedierīci Wi-Fi tīklam, kurā darbojas arī viedtelevīzijas iekārte. Ja izvēlētā lietotne atbalsta kāstu funkciju, ekrānā pamanīsiet šādu ikonu. Uz tās nospiežot, izvēlēto video vai bildes varēsiet turpināt skatīties TV ekrānā, vienlaicīgi brīvi izmantojot viedierīci citām darbībām.